Re, viss ēters ir te! Partijas stabilitātei vadītājs šodien devies uz pārrunām ar valsts drošības dienestu, bet cita partijas pārstāve Glorija Grevcova skarbi izsakās sociālajos tīklos. Jā, tik atšķirīgi. Partijas redzamākie politiķi reaģējuši uz valsts drošības dienestu izteikto brīdinājumu par viņu sniegtajām intervijām Krievijas un Baltkrievijas propagandistiem. Dienests uzskata, ka tādējādi partija veikusi darbības, kas nav atbilstīgas Latvijas nacionālās drošības interesēm. Un par to plašāk Ģirta Zvirbuļa sižetā. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošās informācijas valsts drošības dienesta interese izsaukusi Grevcovas interviju Baltkrievijas radio Belarus. Tajā viņa žēlojas par dzīves dārdzību Latvijā un vainotajā sankciju ieviešanu pret Krieviju un Baltkrieviju. Savukārt Rosļikovs sniedz intervijas Krievijas resursiem Sputnik un Izvestja, kur citas starpā sūdzās par Krievu valodas diskrimināciju Latvijā. Politiskās partijas stabilitātei biedru piekrišana intervijām šādos propagandas resursos liecina par politisko partiju likumu 7. Panta 5. Daļā minētā aizlieguma pārkāpumiem, respektīvi aizliegums sniegt atbalstu tajā skaitā arī informatīvu propagandas personām vai valstīm, kas grauj vai apdraud demokrātisku valstu teritoriālo nedalāmību, suverenitāti un neatkarību vai konstitucionālo iekārtu. Jāuzsver, ka gan Aleksija Rosļikova, gan arī Glorijas Grevcovas intervijās paustie izteikumi ir atbilstoši Krievijas un Baltkrievijas interesēm un faktiski sekmē manipulatīvas un nomelnojošas informācijas veidošanu un izplatīšanu par norisēm Latvijā. Abu stabilitātei pārstāvju reakcija uz notikušo ir pretēja. Rosļikovs ir atvērts komunikācijai un pēc savas iniciatīvas šodien devies uz drošības dienestu pārunāt notikušo. Mēs, kad ieraudzījām to vēstuli, par brīdinājumu bijām ļoti pārsteigti, ja? Jo nekāda ļaunprātīga nodoma nebija, ja teiksim, kaut kādā veidā diskreditēt mūsu valsti, ja? Bet arī te ir, ziniet, tāda robeža ar vārda brīvību, ja? Nu, ko drīkst, ar ko, kā identificēt pareizi to žurnalistu. Līdz ar to mēs arī satiekamies šodien ar valsts drošības dienestu, lai precizētu visus šos punktus. Partijas stabilitātei iesniegusi valsts drošības dienestam oficiālu pieprasījumu izsniegt sarakstu ar plašsaziņas līdzekļiem, ar kuriem Latvijas politiķiem nevajadzētu komunicēt. Ja šāds saraksts vai šādi, teiksim, tā faktori eksistē, tad viennozīmīgi mēs viņus ņemsim vērā un kādā gadījumā neparkāpsim, tur variantu nav. Kamēr Rosļikovs diplomātiski cenšas noguldināt konfliktu un uzrunāt partijas mēreni, noskaņotos atbalstītājus, Grevcova ar krietni asākiem izteicieniem sociālajos tīklos šodien vēršas pie radikālākajiem stabilitātei sekotājiem. Valsts drošības dienas turpina vajāt demokrātiju un vārda brīvību Latvijā. Vajāšana un politiskā uzrīdīšana turpinās. Mūsu mēģina iznīcināt pa vienam, bet tas neizdosies. Uz Saeimas sēdi šodien deputāti gan nebija ieradusies, jo atrodoties uz slimības lapas. Uz panorāmas jautājumiem, ko nosūtījām ar partijas starpniecību, politiķe neatbildēja. Ģirts Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.